Man liekas, ka tu esi vilks. A, man liekas, ka tu esi koza, jo tev ir rogi. Man liekas, ka tu esi tūmār koza, jo tev ir divi čiči. A, labāk sādaram. Nu, sādaram. Vasali vilks. Vasals. Vasala koza. Vasals. Rūteļa vilks ar kozu sadarēja. Rūteļa ir salgrīžu rūteļa, kurus pieļauj uz četrus salgrīžus, bet uz bīžok vasaras ir zīmas salgrīžus. Vilks nūzējumoja rūteļa naktie, koza dīno. A salgrīžus to jau ir, ka vai no dīna naktie aizdzen, vai no nakts dīno aizdzen. Rūteļa vusi īt aplie, aplie vada stāv koza, orā no aplie vilks stāv. I vienā breidē rūteļa, ko tie jau pazātrinojos, tad vilks sok jāt kozo. I rūteļa beidzos tad, kad vilks ir nūkjars, jāpiec tū kozo. Salgrīžu rūteļa ir atšķirība starp salgrīžiem ir toda, ka vasaras salgrīžus dzēt pīdzīdējumā leigo, zīmas salgrīžus kalado. Doncējot rūteļa, tad, kad ir pīdzīdējumā vai nu leigo vai kalado, visi arī kojās pīdauza. Ritmā, cik jau ātri saīt, katru reizi rūteļa ar to ir laba, ka jūs dzīt katru reizi, cik grib ātri, atkarībā no doncotoju muzikantu aktivitātes, ir no to arī koju pīsešana mainos. Tādienam saspiļosim un sadancosim vilks ar kozu sadarējā.